Laba diena! Es pagājušajā reizē uzstājos par Valdemāru Ozolu. Un to, ko es šodien stāstīšu, ir viens paragrāfs no grāmatas par Valdemāru Ozolu, kas publicēta tagad internetā. Un es pielieku klāt šo paragrāfu, lai pamatotu to, ar ko nodarbojas Valdemārs Ozols Ulmaņa laikā, kad viņš cīnījās ar Ulmani. Lai cilvēkiem, kad tai grāmatu lasot, saprastu, par ko iet runa. Tā kā izstāstīšu šo te, bet ievadam pirms tam, tad lūk, Valdemārs Ozols, kas bija galvenā persona Bermonta kaujās, ir palicis ārpus mūsu vēstures. Tikko mēs svinējam Lešpriekša dienu, neatceroties Valdemāru Ozolu. Valdemārs Ozols un Kārlis Balodis, tās ir divas personības, kas ir izkritušas no mūsu vēstures. Personības, kas ir tālu, ļoti tālu pāri mazai Latvijai. Ļoti lielas personības, bet diemžēl tādu tie laiki bijuši pa šiem simt gadiem, kad šie cilvēki nu nav. Ir bijuši nērti. Vienmēr ir gadījies tā, ka nepolīt korektno par viņiem runāt. Tā nu tas ir sanācis. Tāpēc mans galvenais mērķis ar šiem visiem maniem hobijiem, mana vēlēšanās ir, un ar jūsu palīdzību, dabūt atpakaļ šo savus cilvēkus mūsu kultūrā. Šīs abas personības nav simt personību, Latvijas personību, grāmatā. To grāmatu taisīja caur internetu balsošanu, un viņu ne tikai tai sarakstā. Sarakstā viņa kaut kur balodis palika, piemēram, 150. vai 180. Simt cilvēkos ieņemot augšā šiem diviem cilvēkiem. Tā lūk, tas mums parirās, kas ir tai grāmatā, kas ir papildinājums tam, kas pašlaik internetā, ar šādu virsrakstu. Krieviski, es domāju, cilvēki lasa. Jo tas, ko es daru, tas man interesē darboties ar cilvēkiem, kas lasa krieviski. Jaunieši, kas nelasa krieviski, man pavēlu viņus mācīt. Viņi jau ir ārpus mūsu kultūras. Man ir sāk. Tāpēc krieviski, nu tas ir tā garāka vēsture, tāpat kā ar vācu valodu. Tad ejam tālāk. Tad Kārlis Balodis. Par viņu detaļās pastāstīs mans kolēģis, profesors Brīveris, tāpēc es īsumā. Pirmais, ko, kur Kārlis Balodis diezgan agri ieguva, nu tika pie ļoti lielas slavas Krievijā ar šo te grāmatu. Viņš kopā ar savu studiju biedru Beseru, Beseris bija nu visa matemātika un viss tas ir vērtīgais, tā sakot, to izdarīja Balodis, ietruna par Danijos metodisti Idauga viešas pravoslavumā un mazīvēļījā. Nu, tajos 40 gados bija tautas skaitīšanas rezultāti, un uz to pamata viņš uzrakstīja grāmatu, kura dabūja visaugstākās, nu, augstākās balvas, kādas bija zinātne toreiz tajā laikā. Jo tautas skaitīšanas materiāli ļoti svarīgi ir, lai plānotu, kas notiks ar cik, nu, ar būt domes armiju, lai plānotu armiju. Nu, tā tālāk, tā ka viņš tiešām, tas ir kaut kas interesants. Tā lūk, un to pēc tam grāmatu izdevam arī, tas jau ir vācu dati, un vācu izdevums, un tur attiecīgs papildzināts ar Vācijas materiāliem, un tas bija pamatā viņa disertācija, ar kuru viņš tika Berlīnē par Piedienas universitāte pa profesoru. Un šī viena bilde, kas no tās grāmatas ir, un kas ir ļoti svarīgi arī šodien. Tas jau tiešām ar šodien saskars. Vai jums nav tādas bildes, vai ir varbūt? Ja nav tādas, tad lūk, paskatieties to bildi. Tad ietruna par, nu galvenais, kas ir vērtīgs cilvēkam, tas cik ilgi viņš nodzīvos. Tā ir pirmā viņa vērtība. Un arī tautai, arī valstī. Nav jau nekā vairāk kā cilvēku gadi. Tā lūk, tajā laikā
pribaltijski guberni bili slabaka je Sravita, slabaka je Prusija. Prusija, prvom sto razbijena je sasvom Prusija tika, Betarina iz Berlina, lijela Prusija. Tako rada to ukrijevim kao slitak, oni za to mes tu vojem mes, tu vojem mes koji sam laba vlasti, laba stazbitore iz Francije u Ramu. Tako se kako s principijalas. Da ne, tuka šarbe tabulu, litu glavu s tam tabulam, kad smo šorjen sastavili. Jo še i galve ne radi taj, jo kure je tautaj. Tala, kad sam se gospodarstvo budušio, to stasi profesor Priver, stakle će se ne obstašao še i to. Tala, sam što runat par, kada ta biti je, переустройство мира главный. Тогда был вроде бы человеческая дома, а пар милзик лел аукса, пар аукса материя. Ну, первый проект, то есть сам явный человек с Богом. Сколько я тогда дадя? 35. Мы 45 тогда родились. Так, дадя. Это, да. Ну, ваше подвижение было 95 годы. 95 годы в Эцума, viņš ar savu kolēģi Pēteri Zāvīti, ar radinieku, svaidnieku ar savu kūtu. Pārsūkot, viņš trietā vēlējā viņa māsa laikam arī brauca, viņa apceļoja Brazīliju un uztaisīja plānu, ka jau uztaisa kolonija, latviešu kolonija Brazīlijā. Un divi kuģi tiešām tur aizbrauca, un lūk viņi, teipat tas resnais punkts ir. Tur ir skaistā upe, tas ir brīnišķīga vieta. Šī visa teritorija pašlaik ir lielā mērā tīri vāciska. Vācieši pēc tam lielā daudzumā tur izceļoja, un tā ir Vācu viena štats, Santa Katarina, un tas beidzās neveiksmīgi. Vienīgi var piezīmēt tādu, ka pēc diviem gadiem tas beidzās neveiksmīgi, par to var ilgi runāt. Vienīgi, ko dar zināt mums, ko mēs maz zinām, kā ar līdzīgu projektu pirms 30 gadiem nodarbojās Krišānis Valdemārs, viņš taisīja latviešu kolonijas Novgorodā, un tas viņam beidzās galīgi traģiski, vai jūs to zinat? Viņu izsūtīja no Latvijas uz visu mūžu, uz visu mūžu izsūtīja no Latvijas, tikai tāpēc, ka viņš taisīja latviešu kolonijas Novgorodā. Un tikai viņa augsta līmeņa kontakti, atļāva to, ka viņu izsūtīja nevis uz Sibīriju, bet uz Maskavu. Tur viņš nozīvoja visu mūžu un tikai bīšļi atgriezās dzimtenē. Un tikai tāpēc, ka viņš taisīja kolonijas. Tas ir kaut kas traks. Starp citu, šogad tikko pagāja no jau 4 mēneši, kā bija, kad izdos tika pirmais numurs Peterburgas avīzes. Tas netika atzīmēts. Fakts, kas ir nu, it kā, nu tas, tam būtu jāpaliek mūsu atmiņā. Līdz ar to mēs arī Valdemāru Ozolu negribam atcerēties. Valdemārs Ozols par žandari Baltvācu iespaidā, uz Baltvācu pieprasīja viņu sūtīt uz Sibīriju. Augsti stāvoši cilvēki viņu paspēja kaut kā izglābt, bet žandarmērija, pieprasīja uz Baltvācu, prasīja lūguma, lai viņš parast, ka viņš nekad mūžā nekontentēs ar latviešu zemniekiem. Tā viņš nozīvo izsūtījumā visu mūžu. Fakts, kas nav, par kuru mēs nerunājam. Brazīlija, tas, ko šī mūsu manam autoru, manam tam varonim, tas, ko Kārļam Balodim, beidzās veiksmīgi, viņa neizsūtīja uz Sibīriju, viņam bija vienīgi jāstāja Rīga. Viņš aizbrauca uz Peterburgu, uz Vāciju, tur aizstāvēja vienu disertāciju par Brazīlijas to, šito te geogrāfijas disertāciju par Santa Katarina štatu. Pēc tam studēja ekonomiku un aizstāvēja disertāciju jau Berlīnas universitāte nākošo, kas bija kā ekonomika. Nākošie lielie plāni bija, jā, tā nākotnes valsts iznāca
98. Gadā, tad lūk, 5. Gada revolūcijas laikā šī grāmata bija revolucionāru rokas grāmata. Vienlaicīgi izdeva šo grāmatu, cik tur reizes, es pats saskaitīju Ļeņina bibliotekā 5 izdevumi, pats Balvenis raksta, ka 6 vai 8. Tā kā vienlaicīgi visās Krievijas pilsētās lielajās revolucionāriem taisīja grāmatu, kā tie var darīt ar revolūciju. Un viņš izdeva tālāk speciālu grāmatiņu, kurā atrīd marksisma, ka nav marksisma jēga, priekš tam nav revolūciju jātaisa, tā brošūriņa, sestākādā, un pats speciāli uzrastīja grāmatu Gredušie ekonomiskie vaprasi rasību šī grāmatu. Tā jau ar viņu uzvārdu, un ir versija, ka viņu tajā laikā premjerministrs Vita aicināja par ministru, aicināja kabinetā. Tas arī garāk stāsts, nu visādā ziņā tas arī nenotika, kā zināms, Viti arī noņēma no premjerministra amata, un līdz ar to šis plāns izgāzās, bet visādā ziņā viņš tur Krievijā vēsturē palicis tādā veidā, šeit pirmajā revolūcijā. Nākošais plāns, ko viņš darīja jau šajā grāmatiņā, ko es tikko minēju. Šajā grāmatiņā ir ļoti daudz par ebreju jautājumu. Tajā laikā ebrejiem bija pagromi. Ebrejs vaļāja, un kāds Balvenis kā mācītājs, ļoti daudz ir vadītājs kā mācītājs, visā grāmatiņā viņš ļoti daudz rakstījis par ebrejiem. Un viņš arī aicina, ka nav neko vairāk jādara, jāuzsēs viņam savu valsts, un te viņi būs laimīgi, un viss būs kārtībā. Pēc sauci jebrējumā pēcīgi apie to vienu līdz jebru panisķinu, to būs viss labi. Tas ir šajā grāmatā jau 6. Gadā. Tālāk, nākošais, kad viņš piedalījās jau pēc būtības daudz vairāk, tas ir pēc tam, tad atceraties. Bija oktobra revolūcija, tikko mēs viņu svinējām, kas atļāvās svinēt. Un gadu tieši pēc tās revolūcijas Berlīne bija Vācu revolūcija. Pēc tās Berlīnas revolūcijas 18. Gada beigās pirms revolūcijas. Tad 18. Gada sākumā, pirms revolūcijas, revolūcija bija gada beigās, 18. Gada sākumā organizē 18. Gadā Vispasaules ebreju organizācijas izpildu komiteja atradās Berlīnē. Šī izpildu komiteja organizēja organizāciju, saucās Pro-Palestīna komiteja. Tā būvēt Palestīna. Tad lūk šīs Pro-Palestīna komiteja priešgalā bija Karls Balvenis. Un šī grāmatiņa ir, tā ir plāns, kā būvēt Palestīnu. Detaļās aprakstīts, kādi ir agrāri apstākļi, cik tur cilvēki var dzīvot, un tā tālāk, kā jāpudeļo. Līdz ar to tas ir pirmais Palestīnas plāns. Tas bija, vēl nebija beidzies pasaules karš. Pasaules karš beidzās vasarā un rudenī. Kā? Nu, visā viņa, un pirms vēl Vācu revolūcijas. Ko es gribētu piebilst? Tāpēc tais sienas pirmajā aizsabāte no šajā koridora atrodas judejikas kabinets. Man interesē, nu, ne šajā kabinetā, es biju par to daudz citur meklēju. Man bija interesē jautājums, kāpēc Balvenis nav sionismu vēsturē. Tā izrādījās, kas par lietu, ka savā starpā tajā laikā, pirmā pasaules kara laikā, karoja savā starpā, visur bija sionisti. Augstā, ļoti augstu finansisti, bankieri, katram bija savs plāns, un viņi piespēlēja savām valdībām. Tad lūk Vācija kara laikā zaudēja, uzvarēja Anglija. Anglija bija Haims Veitsmans, un tas lamāja šitos taisa Berlīnes sionistus. A tur bija priešgalā Lichtheims, Richards Lichtheims.
Tas bija cilvēks galvenais, ar ko sadarbojās Kārlis Balodis. Tad Lūks Lichtenšteins ir palicis vēsturē, bet kā revizionists. Bet Kārļa Balodža nav. Tāda ir vēsture. Protams, tā ir ļoti liela tēma, tur ir varsot, es domāju, ka ir burtiski 100 publikācijas, ko Balodis tajā laikā ir rakstījis, un to visu jāpacirt, bet kas to cels? Tā ir gara vēsture. Lūk, un tātad šis dokuments, kuru dar zināt, burtiski viņu publicēja taipat dienā, kad notika Oktobra revolūcija Krievijā, var atcerēties. Publicēs tikai šis dokuments. Tas ir vēsturiskis dokuments, kurš pēc tam tika likts pamatā Izraēlas valsts dibināšanai. No šī dokumenta pagāja 48. gadam 31 gads, tad dibināja valsts. Bet šis dokuments bija tas, ar ko sākās šī kustība uz Izraēlas valsts. Tad līdz ar to šeit jau tas ir Balfūrs. Tas pats Balfūrs, kas arī deva svētību Latvijas neatkarībai. Un šī vēsture, tā ir privāta vēsture Baltiešu Rošķildam. Bet aizstāstāv galvenais aktīvs cilvēks bija tas Haims Veicmans. Pēc tam pirmais prezidents Izraēlā. Un lūk, viņas uzvarēja, un Lichtenšteins zaudēja, un līdz to Kārlis Balodis palicis ārpus sienas un vēstures. Tad šeit ir tas anotētas, tie fakti jāizstāstīja to, kas te bija sarakstīts. Tā. Tad nākošais, un tad vārsakot, tad notika, 18. Gada beigās notika, revolūcija Vācijā, tas ir gada beigās. Kaut kas nepareiz? Mēs vienkārši pievērš uzmanību, ka Jozef Šumpēters ir šajā sarakstā. Šumpēters? Es patrīt jā. Viņš pēc tam dzīvē nekad nav atsaucies uz šito te savu pozīciju. Tad 18. Gada beigās notika revolūcija, pēc revolūcijas tūlīt uztaisīja šo te saucās Vācijas socializācijas komisiju. Tur bija iet visi tā sabota slavenākie cilvēki, no Balvaris pirmais uzvārdu dēļ. Te es domāju, ka viss stiprākais cilvēks te bija, ja jau vispār kaut ko runātu, tad tas arī mums nav zināms, tas ir Rātenau. Tas ir super cilvēks, nu, vesels garš tās par viņu. Te ir daudz slavenu cilvēku, arī par Šumpēteru, nu, var runāt. Tad šī komisija steidzīgi sāka darboties. Un pirmais referāts, ko jūs taisīja, tas šis dokuments, to izdevāja tam februārī vai pēc diviem mēnešiem. Tas bija pa to, kādā veidā socializēt ogļu raktos. Kolenbergbau. Tas bija pa ogļiem. Reāli nekas nesanāca, bet ja skatās vēsturiski, tad ar to pašu sākās Eiropas kopienas taisīšana. Ar to pašu reāli. Nu, atkal jāpēta, jāraksta. Līdz ar to nesanāca nekas ar to ogļu nacionalizāciju. Uzpirka strādniekus, streiklaužus, taisīja streikus, ogļu nav. Ziemas laikā traka lieta, visa valsts apsāsies, un līdz ar to beigās nekas nesanāca. Pēc tam bija nākošā komisija, tajā vairs. Kārlis Balodis nepiedalās, tad ja viņš bija šeit Latvijas universitātē. Jā, un vienīgi, jā, to pirmo komisijas to materiālu personīgi Šumpēters ir parakstījis. Tā kā līdz ar to tā sakot, tas ir palicis ārpus amerikāņu ekonomiskās tā sakot vēstures. Tā, nākošie plāni vienīgā, kur viņam bija veiksme, tas bija Krievijā. Tā tik tiešām bija kolosāla veiksme, kā man tas arī nebūtu, to nu ir jāatzīst. Es par viņu tā nerakstu agrāk, ka tā ir veiksme, bet ja salīdzinu visus plānus, tā ir vienīgā vieta, kur viņam izdevās realizēt. Vai viņa domas tika realizētas? Viņu pašu tur no turienes atšo Pēteris Tuška, atšo kategoriski. Un tikai tāpēc, ka viņš savā laikā, tā kā bija dienas prāvas, dienas, dienas labā.
dienas lapas prāva, tad viņš pēc tam ir presē rakstījis, ka prāvas laikā Stučka krāvis visu vainu uz Raimi par to marksismu literatūru. Ka viņš, līdz ar to, viņš bija ienaidnieks Stučkam, tas ir Pēteri Kārļu Balodim, nu līdz mūža vecumam. Līdz ar to viņš personīgi līdz Leņinam netika, bet viņa darbu redzat izdeva. Un tas bija galvenais darbs, kuru Leņins lampoja, stipriek lielie. Un mūsu pamatots šis te plāns, Gorjumo plāns, lielākais plāns, kāds bija Krievijā, ko sāka. Pēc tam nākošais lielākais plāns, ar jau tā kā mēs sauktu NAPU, Nacionālās attīstības plāns. Vienīgi mūsu plāna nav nekā no plāna, tā šajā plānā tiešām ir plāns. Ir objekti, kurus būvēt vajag, cik naudas jātērē, kas atbildēs un tā tālāk, kā jau plāns. Tā kā arī šodien darētu mācīties, bet nu tas jau būs nepolitkorektno. Mūsu cilvēki zina labāk, kā jātaisa plānus. Tā kā es saku, tiešām tā bija vienīgā veiksmiņa dzīvē ir šī tāda vieta. Pats viņš, es saku, netika tur, pēc tam viņš lamāja bolševikus, tiešām bolševiks savēda grīstē daudz ko. Bet viņa darbi likte pamatā šiem pamata dokumentiem, kā būvēja padomu Krieviju. Tālāk, būdam šeit 21. gadā, ir arhīvā vēstule, kuru Balodis raksta šķiroties no Latvijas. Balodis taisās brauc uz Vāciju un tam jāpēta dokumentu vairāk. Versija tāda, ka viņam piedāvāja Veimāras republikā finanses ministra amatu, pēc tam to amatu ieņēma viņa kolēģis pa partiju, tas Hilferdings, vismaz uz laiku. Tā vai savādāk tā sakot, viņš priekš tam, lai būtu tajā līmenī, viņš uzrakstīja divas grāmatas, tā ir maza grāmatiņa šis te pirmā. Par ko ekonomiku, un šī jau ļoti pamatīga grāmata, izdota gan 2 gadus vēlāk, to viņš rakstīja droši vien tajā laikā jau, kad taisies būt tur pa ministru. Tagad tās ir divas grāmatas par Veimāras republikas ekonomiku. Kas būtu bijis, ja viņš būtu nonācis, grūti teikt būtu visādā ziņā, tā viņš jau bija liels ideālists. Tālāk, tad viņš nonāca Latvijā, nu par to ir tad attiecīgi mans kolēģis, profesors Brīvenčs pasāsīs pamatīgāk, varbūt vienīgi šie 2 citāti. Jūs varat sākt jau domāt, kā no tās pagātnes uz šodien noiet. Tad te pirmais attiecas uz Maastrichtas kritērija. Tā ir muļķība, lai atdzīvinātu valsti, jādrukā naudumu, jādod cilvēkiem, lai strādā. Kritērija nozīmē tikai dzīvi nabadzībā, nu, bet to ties. Mēs izpildām un varam eirojieties. Notrēs anot ir par korupciju. Tad, šī te korupcija, tas bija arī galvenais, kuru mēģināja darīt. Kārlis, tas ir Valdemārs Ozols. Nu, tā jau vēsturi, kur es stāstu pagājušais. Nu, un es nevaru noturēties šito bildīti dot. Arī par sapņotāju sagu, kas pavadīja visu mūžu izsūtījumā. Tikai tāpēc, ka viņš darīja kaut ko tādu, kas Baltvāciešai nepatika. Bet par to šodien arī nedrīkst runāt. Bet pieminēt vai 700. Vācu jūgu, neviens vairs neuzdrošinās. Tā ka līdz ar to tā un ir, ka mēs vēsturē nepārtrauti svītrojam laukā mūsu dižākos darbus. Tā ka paldies to, ko es gribēju stāstīt, tā ka, ja jautājumi tūlīt, es varu kaut ko piebilst vēl. Es ļoti gribētu, ka tiktu Latvijas vēsturē, vismaz tas nav, tas ar politiku nav tik stipri saistīts šis jautājums, kā pārējā. Līdz ar to, tas, ka Balodis ir pasaules mēroga demogrāfs, to nu derēja mums ievest mūsu vēsturē.
Viņš bija arī vispasaules statistiķu organizācijas biedrs. Pasaulē, tā sakot, kontaktēja ar labākiem cilvēkiem. Un tas, ka viņš dabūja labāko prēmiju, kādu var dabūt toreiz, tā kā Linda prēmija tagad, vai kad bija agrāk. Nu, tas tiešām ir liecība tam, ka viņš tiešām bija tajā līmenī, ka viņš darētu, ka mēs viņu zinām. Diemžēl mēs viņu nezinām, kā demogrāfu slavē. Jā, nu, to droši vien pastāstīs mans kolēģis. Toties pēc kartīšu sistēmas viņa sauca milzīgi lamāja pēc kārā sauca pa cūku profesoru. Novērs inflācija tā? Badu novērs? Badu novērs. Tātad informācija. Lai uzaudētu vienu tonnu cūkaļas, jāpatērē 7 tonnas graudu. Lai izuzdotu 1 tonnu graudu, jāpatērē 100 tonnas ūdens. Tas ir, to derētu mums visiem zināt. Es nesen to uzzināju, bet šāda informācija Baloža galvā bija ļoti daudz par jebkuru jautājumu, kas mūsu dzīvē.